Šodien noslēdzies pirmais rauns sarunās par jaunas valdības koalīcijas izveidi. Rīgas pilī pie prezidenta Edgara Rinkēviča bija aicinātas visas septiņas saimas frakcijas, kas prezidentam pauda savu redzējumu. Noslēdzoties šim pirmajam sarunu aplim secinājumu apstiprina. No pieciem politiskajiem spēkiem, kas turpinās sarunas par jauna vairākuma izveidi, prezidents saņēmis principiāli atbalstu sevis izvirzītajiem valsts attīstības mērķiem un veicamajiem neatliekamajiem darbiem. Šīs partijas ir Jaunā vienotība, Zaļo un zemnieku savienība, Apvienotais saraksts, Nacionāla apvienība un Progresīvie. Uzskatu, ka jauno ministru kabinetu nepieciešams veidot ar iespējami plašu saimas vairākumu atbalstu. Šāds valdības modelis būtu optimāls un rīcībspējīgs, veicot konkrēts risinājums virknē Latvijas iedzīvotājiem būtiskos jautājumus. Visas iepriekš nosauktās partijas rīt uzaicinātas uz kopīgu diskusiju Rīgas pilī. Tikmēr divas nenosauktās stabilitātei un Latvija pirmajā vietā tiekoties ar Rinkēviču vairāk akcentēja nevis valdības sarunas, bet gan partijām svarīgos tematus.